Čau! Šodien rokam pa monētām. Vajag ieturēt pauzīt, jo pēdējās reizes, kad bijām pa kariņu, nebija baigi labās. Jā, atslēdzēju monētas. Šitā ir 1700. gadu kartais māja. Te viss iztīrīts, saimnieks iztīrīja. Nu nezinu, neviens te nav bijis. Nezinu, kas te nav. Un cerams, kaut kas būs. Alise arī ir. Jā, re, kur ir. Tā ir Alise. Tā nav Aļona, tā ir Alise. Kas tā pa Aļona? Nekas. Ir vēl Gunters un Haraldīna jau ir. Viņi jau tur iegāja krūmos. Es nezinu, ko viņi tur dara. Viņi kaut ko čaukstinās tur divi tā. Nu tā kā, dodam virsū. Kaut kāds nesaprotams vērtīts. Tas nav krāsēnā. Kāds tā kā krančika rokturs. Čik alus krānam noteikti. Esam uz īstā ceļa. Tāds labs signāls. Re, kur ir. Izstāst, ka es esmu ielicis viņu tā, lai varētu nofilmēt, bet nē. Šitā, nu ģenga, jā, tā laikam ir. Bet tāda. Liekas, ka tā ir ģenga. Es nezinu. Bet sapūs, protams, kā pienāks. Vai ne, varbūt ne, nu pēc biezuma nav it kā Nikolai. Tā kā puidi tāds riņķis. Nu labi, vienalga. Tā, Alise mums rādīs, kas ir lācītim kabatā. Ko te ir iebāzes kabatā no lauka. Feniņš. Starpkara periodu. Nu jā, tas ir ulmaņnieks. Stāvoklis ir labs kā vienmēr. Šis laikam viss interesantākais Nikolai 4. kapēka. Ķipā cerebrom laikam. Nu jā. Gunters parādīs savu monētu. Ko viņš ir atradis? Kas tā ir? Nu, tā es tādu pašu, kā es atradis. Nikolai 1 kapēka tā ir. Bet nu, labāk nekā nekas. Baigies musars visur. Laikam būs jāturnas prom. Kaut kāda padomu laiks svalka kā parasti. Nu, izstāsta kaut kāds apelīts ir. Vismaz uz pirmo aci bija. O. Kas tas būs? Wow! Nu tā ir podziņa, jā. Nu labi, bet nu vismaz slānis ir pareizais. Nevar saprast, kaut kas ir virsū vai nav. Aiziet, ka tur vecais Ozols. Kur viņš te palikā, re, kur ir. Kur viņš tur spīd. Jāiet pie viņa. Platajā galā tehnika arī bijusi. Re, kur durvis atrada. Gruzavika. Es no kāda tas ir. Jā, nu man izstāst mašu pirmais sudrabiņš. Kas tas ir? Nē. Tā laikam padomēn ir. Vienkārši tas baltais kaut kā pa virs. Nē, ulmaņa santīms. 2 centīmnieks laikam. Nē, nav. Liekas, ka ir. 5 centīmnieks man liekas, tas nav. Nu, nav sudrabs, jā. Diemžēl. Bet sākumā izties. Atradu šitādu podziņu. Kaut kādu zīmējumu. Bet nu Alise re, kur nāk. Re, kur soļo. Viņai ir kaut kas labāks. Žēl, ka nepiefilmē kā izraka. Šitādu laikam mēs vēl neesam atraduši. Alise ir, nu jā, palielam šis. Šis ir tas īstais, ko es teicu pirms tam. Pārējais arī ir, jā. Kaut kas ir parādījies jauns. Brauksim prom. Te nav nekāda aršana. Vai ne, Haraldi? Tieši tā. Tā nu mūsu pēdējais likmes ir uz šo vietu. Alise jau rok carene. Kas būs? Būs vai nebūs? Kādi ir tie vēji paši sākumi? Tā ir, ka nav cārēs. Nebūs karots gals? Tā ir karota. Ok. Nu labi, bet nu labāk nekā klusums. Alise pirmais signāls. Nu, nē, nav gluži pirmais, kaut kāds 12. iespējams. Bet ir laikam poliška.
Nu, laikam jau nē, nu ir poluška. Tā, nu indikācija pareizā. Sakta sadata, vecā. Nu pārāk vecā, bet nu atbilstošs vecums. Nu, laikam ir bišķiņ labāka statistika nekā uz iepriekšējām vietām. Kam gan citam, spēlētājam numur 1 ir... Re, kur ir? Re, kur ir? Monētnieks. Ģenga izstās. Jā. Kā vakar izgatavota. Kurš gads būs? 37. 1737. Nu, varēs likt mājās plauktiņā. Pārējām laikam tu detektori izslēgt ir. Arī man. Jo ir sirds saktiņa. Šitā ir 1700. Visdrīzākais. Haralds jau nāks iekaloties. Nu, Haraldi, kā ir? Wow, šitā ir bišķi jaunāks sakta, jā. Tā, nu man arī caranīta laikam ir. Vismaz izklausās pēc viņas. Tā. Cerēsim, ka arī būs. Nebūs kā bombas. Pagaidām viss liecina, ka jābūt. Ir. Izstās, ka diena būs izglābta ar šo lauku. Tā, nu, kas tas ir? Gan jau kaut kāda, nu 5 kapēka. Tā Nikolai 5 kapēka. Nu labi. Vismaz kaut kas interesants. Viskuriozākais ir tas, ka Guntaram te 100 metru tālāk ir māja. Un šis ir viņa lauks. Un mēs visu dienu staigājām. Kaut kur pa atļaujām visādām. Un izrādās viņam tāds ritīgi labais lauks ir. Ir stabils 96. Nu tur jābūt ir. Tur nevar nebūt. Kas būs? 99 rāda, bet... Nu. Re, kur ir? Kas tas ir? Kas tas būs? Aha. Tas nav. Nu, būs musars vai nebūs musars? Kā ķirurgs. Bet dziļāk vēl ir. Nestrādā pišķiņi. Nē. Kaut kas. Labu zīmi. Jā, tas ir laikam no lampas kaut kāds. Bet tāds baigi vecais izstās. Nav gluži no caura laika. Sāk jau palikt tumšs. Bet mēs vēl mācam. Es papētīju kartas, jā, šeit. Te izrādās ir tāds ritīgi vecais ciematiņš bijis. Nu kā ritīgi vecais, tajās Livlanda kartēs. Un jā, nu, vieta tāda interesanti. Nenāk nekas rādāms. Mēnesis. Jābrauc līdz mājās būs parādījuši jums saucamo krustkapēku, jeb kā to sarunu valodā sauc pa krestaviku.
Nu, kaut kas te ir baigi dziļi viss. Es domāju, ja Gunters uzvars, jā, nu te būs pārsteigumiņi. Bum! O tā tas viss izstās. Tad kā jūs jau noprotat, šis ir trūcīgais gals, manējais, šis ir Aliss. Nu, pārējiem tur nekas tāds īpašs nebija. Pārējiem bija vairāk šajā galā, kā saka, nekā tajā. Nu, sākam. Tad ir šis ir tāds. Es reiz brīdu, man tas telefons kaut kā dīvaini uzvedās. Nezinu, ko viņš man tur tā kā fokusē, kaut ko mēģina tur gudri izdarīt. Bet jā, nezinu. Nu jā, tas kaut kāds krančiks ir, vai rokturīts. Moš nav kāds samovāri, bet es nezinu, tur redzams, ka ir dzelzs iekšā bijis. Bet nu palielam sūds. Tad šīdāts. Tas ir iespējams no šitādas eļas lampas bijis pielikšu. Nu kaut kas tam līdzīgs, jā, nu es nezinu. Bet es viņu kaut kur esmu redzējis. Kaut kas. Var jau būt, ka no eļas lampas, bet varbūt kaut kas cits ir. Moš kāds zina, tad apakšā var pierakstīt. Jā, nu kas te man taču bija, jā, tā poga vēl. Jā, uz kuras, protams, nekas nav rakstīts virsū. Bet, nu, periods arī. Nu, periods it kā ir pareizais kods. 1700, 800 gadi. Šitām lielajām spogām staigāja. Super stilīgām. Nu, pa monētām diezgan švaki. Labākais laikam ir šis. 1873. 5 kapēka. Tad Aleksandra. Nu, Nikolai formātu to sauc, tāpēc es sauc pa Nikolējiem. Bet, nu, viņa ir Aleksandra laikam otrā laikā. Nezinu. Bet, nu, jā, tādā stāvoklī vērtības jau, protams, tur nav. Šitādā stāvoklī arī nekādas vērtības nav. Nē, nu, varbūt paies kaut kādi 30 gadi, un tā vērtība parādīsies. Bet tādas labāk tikai kaudzē pārdot. Šitāds, nu jā, tas ulmaņa santīms, ko es domāju, ka sudraps, nezinu, tur kaut kas baigi aplips, es pat viņu netīrīju. Kaut ko noskaloju, redzēt to Latvijas ģērbonu apakšā. Kaut kur tas salips ir. No tā. Tad Alisē, jā, Alisē ir gandrīz Gotmituns sprādze. Tikai trūks Gotmituns uzraksts. Bet tā, es nezinu, tā laikam kaut kāds zirga sprādze varētu būt, tāda baigi lielā. Nezinu, nu var jau būt josta, bet es domāju, no zirga kaut kas, jo šitādas mēs esam atraduši iepriekš. Tā jā, saktiņa, sirds sakta. Nu, tas tāds diezgan biežs atradums priekš Latvijas. Viņām staigāja 1700. gados pārsvarā. Bija arī senāks, bet šitas tieši tas prototips ir kaut kāds 700. gados bijis. Nu, kopā ar visām tām ģengām pa lielam tas pats periods vien ir. Nu jā, bet nu vienmēr patīkam tādu atrast ir. Kas te vēl kaut kāds, nezinu, kas šitas ir, tas tā kā tāda austerīte, tā kā tāds gliemežvāks. Kaut kāds karaklis, kaut kur karājies. Nu, pēc patinas spriežot arī nav. Nu, tā kā mega vecs ir, kā saka, legāls. Tad, nu jā, poga. Kaut kāda parastā, bet tāda, nu, diezgan normāli, tādu pats iemest kādam tur varētu acis izstārā, tāda normāla žirnā. Nu, pa monētām, nu jā, Reiksfeniņš. Hops, šito mēs redzējām ulmaņa laika asortī. Principā viss, izņemot interesantās monētas. Alis saka, man dirsīs, ka es atkal smādēju viņas atradums. Bet, nu, es jau nesmādēšu. Principā šitas ir itīgi labais. Viņš tad zils palika. Nezinu, kas tas ir. Kas tur viņam notika? Eļā ielika. Mušnot. Tā kaut kā, tas kaut kas netīrs ir. Nu jā, tad šitā ir tā monēta, bet tā bija pirmā vietā pie tām drupām. Kaut kur, jā, nu šitādu es biju atradis, kad es vēl nefilmēju video vienu reizi, bet tā bija 1 kapēka, tā bija maziņa. Šitādas Latvijā vispār baigi maz atrod. Te jāpriecēs jau par tādu pašu, ka tur bija redzams tas ērglis ir. Nu es pielikšu kā izstāsot šitā puse, viņai tāda baigi nestandarta.
Un kā izstāst šitā puse. Gadu, nu, var jau mēģināt lasīt. Esmu ziepēs, bet es teicu, ka viņi ziepēs neliks. Es nezinu, ko viņi darīs viņam. Nu jā, tad tas pats periods, principā arī šitas. Šitie 1700. gadi kaut kādi. Šitas ir, jā, ģenga. Nu tā jau tāda platā gala klasika. Viņš tur pilns ir tajā platajā galā. Nu pilns nav, bet nu, katru reizi var atrast. Tad, jā, un tā poliška. Tā saucamā VRP-ška. Nu, man liekas, ka tur VRP varbūt ir augšā. Nu, varbūt arī nav. Bet tā, jā, kaut kāda ir 1700. gada variants ir sākums, es domāju, tas bija. Kas mums te ir vēl, jā? Te ir vēl 1/4 kapa, ne, 1 puskapēka, laikam, siribrom, es neatceros, ceturdaļa vai puse. Es jau aizmirsu visu. Un šitā ir arī, šitā jau ir otrā, nu, viena otrā puse. Bet tā jau ir bišķi vēlāk, Nikolai otrā laika, kaut 900. sākums tas ir. Nu, tas arī viss, jā. Tas arī viss. Nu, cerams, mums pa kariņu sāks veikties. Savādāk, es arī nejūtos paēdis no šitā. Aizmirst pašu galveno, jā. Durvis taču man ir, jā. Kā es tā aizmaršīgs, kur ir tehnikas durvis. Laikam, rakšanas dievi pa manīm ierāc, jā. Reku tu meklē tehniku, tu atrod šitādi ņem, jā. Bet tas nav kāda Krievu gruzavika ir rotaļu lietu. Gan jau, ka ja atrastu visu gruzaviku, viņš jau būtu pat kaut cik vērtīgs, jo viņš tās mantiņas vecās maksā jau kaut ko. Nu tā normāli maksā. Es tur skatījos, tur 100 pat iet. Tā kā tā, nu jā, turpinot pa kariņu, nu gan jau ka atradīsim, principā ekspedīcijas ir daudz, un tukšā mēs nepaliksim. Tā kā tā, vēl, jā. Ja kāds plāno vai domā pirkt metāla detektoru, jo tagad, principā, ir īstais laiks, tagad zāli nav, un kad tad vēl, ja ne tagad, jā. Tā kā droši man rakstat uz Facebook lapu, tas ir zem video aprakstā ir links, rakstat man tur message, jā, varam parunāt. Pat es izteikšu savu viedokli par detektoriem, man viņu nav žēl teikt, bet, nu, pa visiem detektoriem man viedoklis noteikti nebūs. Bet, nu, kaut kādu kopsaucēju mēs noteikti atradīsim, kas būs labāks vai piemērotāks jums vajadzībām, jo, nu, tas ir tā kā, jā, ja tu meklē monētas, tev vajag vienu, ja tu meklē karu, tev vajag otru, protams, ja ir daudz naudas, tad var nopirkt tādu, kas dar visam, bet, nu, jā, tā kā tā. Atlaides, protams, jā, Rimcimci arī man vēl prasat, droši, ir vēl kabatā, ir vēl kuponi, un, nu jā, nu tad jau varbūt tiekamies, es nezinu, Rimcimcīs saldojums kaut kad būs, bet, nu, es nezinu, vai es tur būšu, vai nebūšu, bet gan jau, ka mēs vēl tiksimies, jā, nu tas arī viss, labi, davai, čau!